kāds uzzināja, ka tās pasākums notiek, ka pirmdiena brīvdiena, tā viss. Tā bija jauna pieredze. Tam, es teicu, kā jau prieku dažādākos veidos. Tas arī ir tas galvenais, laikam uzdevums, vismaz priekš manis, ja man sagādā prieku. Man patika, jo viss bija konkrēti, īsi diezgan, svarīgais bija sastruktūrēts. Nu, tas gandarījums ir, man ir ļoti, ļoti liels, un man kaut kādiem vairāk arī sāk likties tas, kad nu, tauta mostās, un mostās tīri ar to, kad viņam sāk parādīties jautājumi, kas sāks ar kāpēc.